Latvijas cilvēku resursi, it īpaši augsti kvalificētu vai specializētu amatu pārstāvjiem, faktiski ir izsmelti. To konferencē uzsvēra gan tirgus analītiķi, gan uzņēmēji, kuri ar šo problēmu saskars ikdienā. Piemēram, uzņēmumam Printful, kuram ir biroji un ražotnes dažādās pasaules valstīs, šobrīd ir liels problēmas ar darbinieku piesaisti tieši cimtenē. Ja man ir, piemēram, jāatrod kāds ļoti specifisks tehnisks speciālists vai mārketinga speciālists, visdrīzāk es viņu atradīšu Polijā vai Spānijā, kur atalgojuma līmenis ir stipri līdzīgs, taču tas darba tirgus ir daudz plašāks. Jau šodien mēs redzam, ka mums pietrūkst noteiktas kompetences, ir tīpaši augsti kvalificētas kompetences, un nākotnē pēc mūsu pētījuma rezultātiem mēs redzam, ka būs vēl lielāks pieprasījums pēc augsti kvalificētiem speciālistiem. Gan uzņēmēji, gan eksperti piekrīt, nepieciešams gan pilnveidot bezdarbnieku pārkvalifikāciju, gan veicināt jauniešu nodarbinātību un emigrējušo tautiešu atgriešanos, taču ar to vien nepietikšot. Bez tā, ka mēs tomēr meklējam talantus ārpus Latvijas, mēs neiztiksim, jo ja mēs gribam izaugsmi, mums visi demokrātiskie radītāji tomēr neliecina par to, ka mēs varam saražot pietiekami daudz talantu šeit uz vietas. Ekonomikas ministrs Viktors Valainis konferencē solīja uzņemties iniciatīvu darba spēka piesaistes jautājumu risināšanā. Uzņēmējiem bažas ir absolūti pamatotas. Mēs tuvākā laikā nāksim ar piedāvājumu, kādā veidā pātrināt šos procesus, bet ne tikai pātrināt procesus, lai piesaistītu ārvalstu darbiniekus, bet arī, lai pastiprinātu kontroli par to, kas ar šiem darbiniekiem tālāk notiekās gan uzņēmējiem pusē, gan valsts pusē. Valainis pārliecināts, ka viņa iniciatīva koalīcijā tiks atbalstīta, jo arī Evikas Siliņas valdības deklarācijā iekļaut apņemšanās, citēju, īstenot ekonomikas izaugsmes atbalstam pielāgotu imigrācijas politiku. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.